Jelgavas novada domes šī rīta darba kārtībā novada domes priekšsēdētāja vēlēšanas. Vienīgais izvirzītais kandidāts – Uldis Ainārs no Jaunās vienotības. Deputāte aizpilda biļetenus un pēc 5 minūtēm iznākums ir zināms. Par kandidātu Uldi Ainārs nodotas balsis par 12 pret 1. Paldies, Kalvāns kundze, apsveicam Uldi Ainārā ievēlēšanu amatā. Vēl divas zīmes atzītas par nederīgām. Iepriekš Uldis Ainārs bijis Ozolnieku novada domes deputāts, pirms to iekļāva Jelgavas novadā. Šodien bija pēdējā diena, kad novada domei bija jātiek pie jauna mēra. Citādi atbildīgā ministrija varētu sākt vērtēt domes atlaišanu. Tā strādājusi bez vadības kopš aprīļa, kad no amata atkāpās toreizējais mērs Madars Lasmanis no Latvijas attīstībai. Kāds tas sajūtas, tāds tiešām prieks vai kā jūtaties kā tāds kompromisa variants? To laiks rādīs. Šobrīd ir vienošanās par darbiem un pie tā arī paliksim. Strādāsim par to, ko esam vienojušies. Pirmais ir saprast, kas notiek kapitāla sabiedrībās, otrais ir sabalansēts budžets. Iepriekšējie divi mēģinājumi ievēlēt mēru Jelgavas novada domē beidzās neveiksmīgi, un domē varēja draudēt atlaišana. Jau nākot šurp, zinājāt, ka būs pietiekams atbalsts, vai ņemot vairāk kā gā iepriekš, bija vēl kādas šaubas? Nu, žaketu uzvilku. Paldies. Tad jūs zinājāt? Nu, jā, uzvilku žaketi un atbalsts jau bija zināms iepriekš. Es balsoju par. Mēs esam pārvarējuši vienu dziļu globālu kompromisu krīzi. Jelgavas nodā ir mērs un tā ir laba ziņa. Es uzskatu, ka ir labs rezultāts. Aināra kungs ir pieredzējis, Aināra kungam ir zināšanas. Es domāju, ka viņš būs labs mērs. Nu, ziniet kā, nu, dažreiz jau ir tā, ka, lai tiktu galā ar kādu slimību, ir jādzer rūgtas zāles. Nu, tad mēs šobrīd dzeram rūgtas zāles cerībā tik galā šo slimību. Tas ir kompromis, protams, variants, un redzēsim, kā Aināra kungam veiksies. Tie, kas balsoja pret Aināru vai vēlēšanas zīmi atstāja neaizpildītu, atzina, ka viņš ir pieņemams mēra amata kandidāts, bet balsojums ir pret viņa partijas politiku vai kādiem lēmumiem. Ja patina atpakaļ mazliet, tad, kas notika ar manu partijas kolēģi, ar Ilzi Vītoli, kā tika šīs, nu, tā tad, tā varētu teikt, neīpaši patīkamā formā viņa nomesta nost, un līdz ar to es uzskatu, ka šobrīd es nevaru kad izdarīt tā ar mūsu partijas pārstāvi bez īpašu pamatojumu. Nu, bet politika ir politika. Es gan šobrīd uzskatu, ka pieļauju, ka Uldis Ainārs nav tas sliktākais kandidāts. Tukšu nodevu. Bijāt starp tiem nederīgiem? Jā, tieši tā. Ne jā, ne nē, kāpēc? Es uzskatu, ka pats galvenais, kas noticis līdz šim domē, tas, ka ievēlēta ir saskaņa kā vietniece, un man tas nav pieņemami. Līdz ar to es uzskatu, ka tie cilvēki, kas balsojuši par saskaņu, manu balsu nav cienīgi. Jaunievēlētajai vadībai atlikuši 9 mēneši, ko nostrādāt līdz gaidāmajām pašvaldību vēlēšanām. Un pašlaik domē izskan prognozes, ka šai vadībai tās izdosies sagaidīt. Vita Anstrate, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.